Čau visiem! Šodien 25. aprīlis, 23. gada. Šodienas video parādīšu jums bišu attīstības ciklu no oliņas līdz bites piedzimšanai. Kā notiek attīstība, kāds posms iziet. Laižam uz stropu. Tagad es jums parādu, kāda izskatās oliņa. Bišmāc izdētā oliņa sākotnē atrodas stāvs pozīcijā, pēc tam sāk pamazām liekties uz sāniem. Apmēram pēc 72 līdz 76 stundām oliņa atrodas guļas pozīcijā un izšķiļās no tās kāpuriņš, kur saucam cirmeni. Kā šeit redzam, šitās oliņas ir nesen izdētas, viņas ir stāvs vai drusku ieliekušās. Principā tā varētu būt kaut kādu diennakti pusotru vecas oliņas. Tagad mēģinām saskatīt. Eku, tagad mēģinām saskatīt, kāds izskatās kāpuriņš. Eku, te ir nesen izšķīlušies kāpuriņi. Redzat cirmeņus? Tie varētu būt pāris dienu veci. Mazākais varētu būt diennakti. Veci izšķīlies. Šādi pirmās trīs diennaktas. Viņi atrodas tā kā peru pieniņas putrā. Viņi ēda, tie cirmeņi ēda šobrīd peru pieniņu. Pēc trim diennaktīm bites sāks viņas barot ar bišu maizes un medus maisījumu sagramotu putriņu. Līdz uzbaros līdz kārtīgiem trakniem cirmenīšiem un tad iekūņosies. Nu šī rāmīša mēs ļoti rabu redzam cirmeņa attīstības stadijas posmus. Pavisam maziņš, tā jau uzbarots rasnāks, ir lielāks. Un tad jau rekur var redzēt divu cirmenīšu, kuras bites jau sākuši vākot cietir. Kā viņi ir piebaroti, tagad uz kūņu iekūņojas. Un pēc tam ir bites rekur cirmeņas aizvākot. Te notiek pārvērtība no kāpura no cirmeņa par darba biti. Šeit mēs ļoti labi redzam cirmeņus pirms aizvākošanas. Nu, šeit mēs redzam jaunās bitītes piedzimšanu. Daudz laimes dzimšanas dienā. Cītīgi cenšās atgraust aizvākojumu. Varbūt kāda bita pienāks palīdzēs. Jā, izskatās, ka šitā izdomās palīdzēt. Un pamēģināšu atrast kādu reku tādu gaišā, kuriem ir spalva. Ja šī būs tāda gaišāka, mazāka, tā ir nesen piedzimusi. Jaunās nesam piedzimušās bitītes. Tāda gaišāka redz apmetojuma. Maziņākas. Pirmās trīs dienas aptuveni pēc piedzimšanas. Viņai darbiņš būs tīrīt šūnas. Tagad viņa šobrīd pēc piedzimšanas paēdīs kārtīgi. Un tas sāks savu darbiņu pirmo. Pēc šūnu iztīrīšanas nākamais viņai darbiņš būs jauno kāpuriņu cirmeņu barošanu, taisīt peru putriņu, taisīt maisījumu, bišu maizes medus un barot cirmeņus. Tā viņa pavadīs jaunā bitīte aptuveni nedēļu. Reku, jauna maza bitīte ir nesen piedzimusi.
Tad bitēm jāaiziet sardzenes, sarga etapas attīstības, un tikai pēc tam, kad bite ir pieaugusi, dodas ārā no stropiem medus ievākšanā. Tātad uz ganībām lido pieaugušās bites. Mēs izgājuši esam visam bišu attīstības posmam. Ja video noskatoties uzzinājāt kaut ko jaunu, bija noderīgs, priecāšos nospiedīsiet patīk. Ja vēl nesekojat manam kanālam, droši to dariet, nospiediet podziņu abonēt. Čau, līdz nākamajam video! Thank you.